Šorīt Latvijā lielākoties ir skaidras debesis un vietām tātad arī braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Šobrīd sliktāka situācija galvenokārt valsts centrālajā daļā, tāpat arī daudzviet Vidzemē un visi ceļi, kas attiecās uz valsts galvenajiem autoceļiem Latgalē šorīt ir ar apledojumu, tur braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Bet vietējās nozīmes ceļi un arī reģionālās nozīmes ceļi valsts austrumos daudzviet ir ar apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem. Tos, protams, apgrūtina gan sniegs, vietām arī apledojums. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās no -1 līdz +2 grādiem. Valsts centrālajā daļā tā ir ap 0. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra no 0 līdz -5 grādiem. Un valdošais lēns līdz mērens rietumu, ziemeļrietumu vējš. Par brīdinājumu, kas šodien ir spēkā, jau vakarā Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izplatīja dzelteno brīdinājumu par paaugstinātu ūdens līmeni pie Zeļķiem. Tur tātad veidojas ledus sablīvējums un noteikti tuvākajās dienās jāsako līdz, kā situācija atrisināsies, bet jau šobrīd jārēķinās ar to, ka zemākas vietas varētu aplūst. Par laikapstākļiem dienā tad 1. marts sāksies lielākoties ar saulainu laiku, nokrišņi šodien nav gaidāmi, un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +3, +4 grādiem valsts rietumu un centrālajā daļā, valsts austrumos +1, +2.